18. martā apmēram 19.20 valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas Latgales reģionālajā brigādē atskanēja izsaukums. Uguns nelaime bija izcēlusies privātmājā Judovkā uz Lielā ielas. Atbraucot uz notikuma vietu, speciālisti konstatējuši, ka ar atklātu liesmu deg viens tavu dzīvojumā ēka 120 kvadrātmetru platībā. Ugunsgrēkā gāja bojā trīs cilvēki – 1945. Gadā dzimis vīrietis, 1983. Gadā dzimusi sieviete un pāra 7-gadīgais bērns. Bojā gājis arī ģimenei piederošais suns. Šī traģēdija šokēja visus mazā mikrorajona iedzīvotājus, kuri labi pazina bojā gājušos. Viņš tirgoja nelegālo alkoholu. Viņa māte to darīja cilvēku sindē, un viņš tagad turpināja. Laba ģimene. Natālija un meitene zināja, viņa ir no bērnu nama. Paši tikai tagad uzzinājām un izgājām ar vīru skatīties. Ģimene nebija sociāli nelabvēlīga. Mazā meitenīte bija apkopta un apģērta. Kas notika, es pat nezinu. Mēs esam kaimiņi. Ģimene bija draudzīga. Meitiņa manu acu priekšā izauga. Pēc glābēju teiktā, tajā vakarā ugunsgrēks sākās stundu pirms izsaukuma saņemšanas. Ugunsgrēka izcelšanās vieta iespējams ir pie krāsnes, kas tika kurināta, ko pierādīja svaigas ogles. Kad atbrauc ugunsdzēsēji, kas notika apmēram 5-10 minūšu pēc izsaukuma, visa māja bija jau liesmās. Ģimene uz to brīdi bija jau mirusi, jo istabā, kurā viņus atrada, izdega viss, pat griesti. Glābēji tika izsaukti, kad liesmas bija redzamas bēniņos. Pieredzējušie ugunsdzēsēji nesaprot, kāpēc cilvēki neizgāja no mājas. Kad sākās ugunsgrēks, loks un stiklas nebija par šķērsli, lai tiktu laukā. Varbūt dīvāna apdere bija no tāda materiāla, kurš degot izdala toksisku gāzi. Visi trīs līki tika atrasti pie loga, meitene blakus tēvam. Glābēji neapstiprina baumas, ka meitene it kā slēpās aiz krēsla. Viņu atrada zem loga, bet ķermenis bija apsikts ar nokritušu aizkaru. Uz šo brīdi policija skaidro ugunsgrēka iemeslu, kurā gāja bojā ģimene. Judovkas iedzīvotāji ir savas notikušā versijas. Saka, ka viss sākās pēc 6, jo vēl pus 6 viņu redzēja veikalā. Saka, ka viena no versijām ir tāda, ka sieviete aizmiga ar cigareti. Bija arī versija, ka speciāli kāds aizdedzināja. Es dzirdēju, ka kāds speciāli aizdedzināja, bet pati es nezinu, kas īsti notika. Kāds saka, ka sievietē meitenē bija durtas brūces, varbūt viņš viņas nogalināja. Vēl saka, ka viņa dzēra. Policija pagaidām neizpauž savas versijas, norādot, ka tas var traucēt izmeklēšanu. Šobrīd ir noteikta tiesu medicīnas ekspertīze, kura palīdzēs noteikt bojā gājušo nāves iemeslu, kā arī iemeslu, kāpēc notika ugunsgrēks.